atklājām, karate sacensības sezonu ar mūsu čempionātu. Mūsu karate kluba Vitus trenējas apmēram 120 bērni, vecumā no 3 gadiem un uz augšu, un ne tikai bērni, arī pieauguši trenējas. Gan zēni, gan meitenes, gan arī puse no visiem kluba biedriem. Jā. Tā kā trenējamies katru dienu, trenējamies gan stadionu, gan sporta zālē. Nākamais čempionāts jau nākamā sestdien Jūrmalas kausa. Nu, līdz jaunam gadam vēl būs 3 čempionāti. Katru gadu ir vien labāk un labāk. Ja pašā sākumā es negribēju trenēties vispār, tad tagad es tiešām trenējos un mēģinu. Es mani apsveicu, bet arī dažas ir tā kā saka, ka esmu meitene, tāpēc jāiet prom, bet es neklausu. Man liekas, ka komitē, jo tā kā katā man dažreiz kļūdas sanāk, bet es cenšos. Un tad laikam komitē, jo es daudzreiz uzvaru. Es karatē sāku nodarboties no 4 gadiem. Morālām īpašām fiziskām kādām? Stipram, jātic sevi un jābūt godīgam. Tā, lai vinnētu, vajag trenēties. Spēks nav visiem, bet, ja ir gribas spēks, tad vairākas iespējas, ka tu vienēsi. Tev ir gribas spēks? Man vienmēr ir. Get, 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 get.